Es domāju, ka atriebības garš nedaudz varētu. Bet tāda tā kā atvilnis, tā rūgtā garša mutē. Es visskaidrāk atceros kaut kādu vienu, divus gadījumus, kad es esmu patiešām mērtiecīgi gājis uz atriebību. Nu, tā garša pēc tam nav nekāda labā. Pēc tam vienkārši tas, par ko tu esi bijis dusmīgs, tagad tev vairs nav tiesība būt par to dusmīgam. Un visas tās atriebības, kuras ir bijušas kaut kādā mazā mērogā, kāds, nu tā teikt, man iekniebu elkonī, es viņam iekniebu stiprāk. Viņš man iesita pa plecu tāpēc, un es viņam atriebos ar sitienu pa seju. Viņš man atriebās ar krēslu pa galvu, un tā atriebība nekad nebeidzās, un viņa vienmēr paliks lielāka. Jo katram pašam taču vienmēr sāp vairāk. Es domāju, ka ļaunums ir cilvēkos iekšā, iekodēts. Viņš tur ir. Dzīvnieki var būt nežēlīgi, bet cilvēki var būt ļauni. Jo mums cilvēkiem mēs pat spējam būt radoši savā ļaunumā. Mēs zinām, kas sāp mums pašiem. Un mēs ļoti labi apzināmies, kā mēs šīs ciešanas varam padarīt spēcīgākas un paskatās pasaules vēsturi, tad nu, cilvēki ir bijuši ļoti radoši, kad jautājums ir par to, kā nodarīt sāpes. Svarīgi apzināties, ka katrā no mums ir ļaunums. Un ar to es domāju, ka katrs sev droši var pateikt manī, ir ļaunums. Bet man nepatīk koncentrēties uz negatīvo. Es domāju, ka katrs drīkst arī tikpat droši un atklāti teikt, manī mīt labais. Labo mēs varam izrādīt, cik vien vēlamies, slikto mēs slēpjam, cik vien spējam. Bet tas ir tā kā zvaigžņu karos. Tikai tad, kad tu apjaut gan gaišā, gan tumšā spēka pusi, tikai tad tu vari būt vesels un neapturams.